No garīgā līdz materiālā. Ar Līgu Leitāni. Latvijas Universitātes biznesa, vadības un ekonomikas fakultātes lektore un pētniece, uzņēmēja un finanšu konsultante. Viesis Ivo Pavlovičs, Pēterupes, Saulkrastu un Skultes draudžu mācītājs. Labvakar! Atkal tiekamies mēs, es Līga Leitāne un Ivo Pavlovičs, un runājam par aktuālām tēmām. Un šodien mēs runāsim par cilvēka pašapziņu. Mūsdienu reālā dzīve ir pietiekami skaudra, pietiekami skarba, kā rezultātā bieži vien cilvēki saka tā, ka viņi ir pazaudējuši pašapziņu. Un tad viņi šo pašapziņu mēģina meklēt. Bet jautājums ir, kas mūsu laicīgajā dzīvē to ceļ un gremdē un kur mēs viņu pazaudējam, un kā šīs pašapziņas gan atrašanu, gan pazaudēšanu mēs varam skatīties no tāda garīgā viedokļa, no kristīgā viedokļa, tātad šie te jautājumi ir tādi interesanti. Nevienreiz vien man ir nācies runāt tā, ja mēs skatāmies to no materiālā formāta, no ikdienišķās dzīves, tad ir, tur tādi un tādi aspekti. Bet, ja mēs to paskatāmies tīri filozofiski, uz dzīvi kā drusciņi mazlietiņa savādākā formātā, no cita redzes punkta un no cita aspekta, tad tanī brīdī mums daudz lietas liekas pavisam savādākas, jā, un mēs ieraugam varbūt kaut ko pavisam savādāku. Un tāpēc līdz ar to jautāšu jums, tad ir tas jautājums, kā atgūt cilvēkam pašapziņu, jebkur es viņu esmu pazaudējis, un kas ir tas, kas cilvēkā iznīcina viņa pašapziņu, viņa arī šo te spēku, arī iekšējie spēku tikt pašam, kā saka, galā ar savām dzīves situācijām, ar savu redzējumu pastāvēt par sevi un būt pašam, un nepazaudēt sevi. Jo, redziet, mūsdienās jau ir tā arī liela problēma, ka cilvēks bieži vien šajā materiālās pasaules, tajā reālajā izpildījumā pazaudē pats sevi, un pēc tam tad viņš nevar saprast, kur es esmu, un gandrīz vai jājautā, kas es esmu, ko man darīt, kā man rīkoties. Lūdzu. Jā, sveicināt, priecājos atkal būt šajā sarunā. Un pašapziņa, vispirms jātiek skaidrībā ar pašu vārdu, ar jēdzienu, kas tad ir pašapziņa. Pašapziņa ir tas, kā es sevi redzu. Tā ir viena lieta, kā es sevi redzu, otra lieta, kā es sevi vērtēju. Un kā es sevi redzu iepretim citiem cilvēkiem un kā es redzu sevi iepretim arī Dievam. Un pašapziņa ir arī tā, kas ietver sevī jautājumu, kas es esmu. Kas es esmu attiecībā pret kādiem cilvēkiem un kas es esmu attiecībā pret Dievu. Un tā ir ļoti svarīga lieta apzināties, kas es esmu. Un veselīga sevis apzināšanās ir ļoti nozīmīga cilvēkam, gan domājot par tādu viņa vienkārši tādu fizisko eksistenci un saskarsmi ar citiem cilvēkiem, gan arī ja mēs domājam par cilvēka garīgo dzīvi, tad arī ļoti svarīgi saprast, kas tad es esmu. Un sāksim ar pašiem sākumiem un uzdosim jautājumu vispār tādā plašākā nozīmē, kas ir cilvēks, kā tāds. Un pirmā brīdī varat likties, mācītāji, tas visiem ir skaidrs, bet vai tiešām? Ja mēs skatāmies bioloģijas grāmatā, tad cilvēks ir viens no zīdītājiem. Tātad bieži vien šajā klasifikācijā, kā bioloģija skatās uz cilvēku, piedodiet par rupjību, bet cilvēks viens no dzīvniekiem. Jā, varbūt saprātīgākais, jā, varbūt tāds apveltīts ar daudz dažādām lietām, kas pārējai dzīvai radībai nav, bet viens no dzīvniekiem. Bet savukārt, ja mēs skatāmies svētajos rakstos,
mēs skatāmies, kā Dievs rāda mums, kas mēs cilvēki esam. Un tas, starp citu, ir ļoti svarīgi, tas ietekmē to, kā mēs skatāmies paši uz sevi. Varētu teikt, nu, mācītāji, tie tādi filosofiski jautājumi, tā ļoti attālināti no reālās dzīves un tā, bet tas ļoti būtiski. Vai tu sevi redzi kā vienu no dzīvniekiem, vienu no tām dzīvajām radībām, kas ir šeit zemes virsū, vai tu redzi sevi kaut kā savādāk? Un Bībele saka, ka mēs esam radīti, no Dieva radīti, un radīšanas stāstā mēs redzam to, ka mūsos ir kaut kas būtisks, kaut kas īpašs, kas mūs atšķir no visas pārējās radības, nenoniecinot visu pārējo dabu, visu to, ko nu Dievs ir radījis, bet tomēr īpaši izdalot cilvēku. Un Bībelē ir sacīts, ka cilvēks ir radīts pēc Dieva tēla un līdzības. Tātad mēs cilvēki sevī nesam radītāji, tātad Dieva tēla un līdzību. Un ja mēs domājam par citu radību, tātad par dzīvniekiem, tur par putniem, rāpuļiem, lieliem, maziem dzīvniekiem, visu to, ko Dievs ir radījis, ne par vienu citu nav teikts, ka tas būtu radīts pēc Dieva tēla līdzības tikai un vienīgi par cilvēku. Un, ja runājam par mūsu pašapziņu, tātad mēs ieraugam to, ka katrā cilvēkā, tas ir manī arī, ir kaut kas dievišķs, kaut kas, kas ir no radītāja, no tā, kurš ir izplānojis un radījis visu visumu un visu dzīvo un nedzīvo, kas tajā ir. Tātad, nu, es domāju, priekš pašapziņas apzināties, ka manī ir kaut kas no Dieva, tas varētu būt ļoti celsmīgi. Bet ir viens bet. Turpat tālāk radīšanas stāstā mēs lasām arī par grēkā krišanu, mēs lasām par to, kā lai arī cilvēks Ādams un Ieva pirmie cilvēki ir Dieva radīti, tomēr cilvēki rīt grēkā padodas velna kārdinājumam, velns čūskas izskatā kārdin, un tad cilvēkos ienāk starp cilvēkiem un Dievu, un arī pašā cilvēkā ienāk grēks. Grēks savojā cilvēka attiecības ar radītāju, ar Dievu, attālina cilvēku no radītāja, vairs nav šīs ciešās sadraudzības, kāda ir Ēdenes dārzā, bet kas ir vēl ļoti būtiski, un tas ir ļoti tāds būtisks faktors, kas ienāk un cilvēkā un ietekmē ļoti lielā mērā arī to, kā cilvēki skatās pat uz sevi, ienāk grēks. Mēs ieraugam kā Ādams un Ieva par grēciniekiem un deformējas. Ko nozīmē būt grēciniekam? Jāpaskaidro, dažkārt cilvēki tā domā, nu, grēcinieks, nu, tas tu kaut ko labu visu laiku darī, pēkšņi izdari kaut ko sliktu, kļūst par grēcinieku. Bet grēcinieks vai grēcīgā daba, tā nav tikai kaut kāda runa par to, ko kāds cilvēks ir vai nav izdarījis, bet runa ir par cilvēka būtību. Kopš grēkā krišanas, kad Ādams un Ieva paklausīja kārdinātāja balsī, cilvēka būtībā ienāk šī samaitātība un nošķirtība no Dieva, ko mēs teoloģiski saucam par iedzimto grēku. Un tā ir tāda cilvēka esības, cilvēka personības, cilvēka būtības dziļa deformācija. Proti tā Dieva radītāja atspulks cilvēkā, kas pie radīšanas tur ir ielikts, līdz ar grēkā krišanu ir deformēts. Un viss šī deformācija, viņa skar, šī deformācija skar ne tikai Ādamu un Ievu, bet tā mantojas visos cilvēkos. Līdz ar to ik viens cilvēks sevī ietver divas šīs lietas. No vienas puses
Ik viens cilvēks, neatkarīgi no sava sociālā statusa, neatkarīgi no sava vecuma, neatkarīgi no sava dzimuma, neatkarīgi no rases, tautības un tā joprojām, ik viens cilvēks sevī nes savu radītāju, dievu, tēlu un līdzību. Bet līdz ar grēkā krišanu visiem mums cilvēkiem bez izņēmuma šis radītāja tēls un līdzība ir deformēts. Un līdz ar to mēs sevi redzam no vienas puses kā pārākus par pārējo radību, kaut ko dievišķīgu, bet te pašā laikā arī kaut ko dziļi tādu sāpīgu, kā sāpīgu ievainojumu, kas mūs šķir no Dieva un vienu no otra. Bet dzīves laikā mēs taču varam novērot arī to, ka cilvēks varbūt arī nu tā viņa būtība deformējas vēl vairāk. Jā, mēs varam redzēt, tad, kad man ir 5 bērni, mēs skatāmies uz bērnu un ļoti būtiski ir audzināšana. Šī audzināšana var vai nu attīstīt šo dievišķo atspulgu cilvēkā, un tas manifestējās un arvien vairāk eksponējās un ir to redzams, vai nu šo dzīvniecisko, ja, vai nu šo absolūti kritušo un grēcīgo. Ja. Un tad mēs varam sacīt tā, ka audzināšana, vide un apstākļi formē cilvēka personību un formē arī viņa pašapziņu. Bet tā pašapziņa vienmēr ir kontekstā. Kontekstā ar to, kur un kā es sevi redzu. Un vai es sevi redzu kā dievradību, vai es redzu sevi kā daļu vispār no visa dzīvā, vai es sevi redzu kā sliktu, vai es sevi redzu kā labu. Un šī pašapziņa var būt veselīga, un šī pašapziņa, jāsaprot tā, ka salīdzinot ar tādu sākotnējo, ja tā mēs varam teikt, cilvēka tēlu un dievlīdzību, tad visa mūsu cilvēku pašapziņa ir deformēta un iedragāta. Bet, ja tā var teikt, jo vairāk mēs ieraugam radītāju, jo vairāk mēs atspoguļojamies viņā, jo arī veselīgāk un pilnīgāk ir šī mūsu apziņa par to, kas tad es esmu. Un šī pašapziņa nozīmē arī to, kāda ir mani uzdevumi, vai kāda ir šī mana pašrealizācija, vai kur es šo pašrealizāciju varu atrast. Un dažkārt tas ir tā tik vienkārši, ka nerunājot par augstiem termiem, ir tā dziesma pēc kaut kā cēla nezināmas, ir cilgojis. Ja. Un dažkārt cilvēks nespēja nodefinēt, pēc kā īsti es ilgojos, bet ir šī apziņa, ka nu, es neesmu vienkārši tāpat, es esmu, kaut kas man ir, bet es īstenībā esmu, man to vajag atrast. Un tā nu, tie cilvēciskā meklējuma ceļi jau, protams, šobrīd ir diezgan izteikti, jo, ja kādreiz, varbūt pirms kādiem gadiem mēs nedzirdējām, varbūt tik bieži, ka cilvēki runātu par sevis meklējumiem, par sevis identifikāciju, tādā ziņā kā cilvēku, kā dvēseli, kā garu, kas es esmu un uz ko es tiecos. Bet šobrīd mēs dažreiz runājam par tādu pamošanos, ka cilvēks ir pamodies un viņš pēkšņi saka, es gribu saprast, es gribu kaut kas, jo es jau neesmu tikai šī miesa, bet es esmu kaut kas vairāk, jo man iekšā ir šī dvēsele, man iekšā ir šis gars, kurš kaut kā savādāk ar mani rīkojās, ja, un viņš dzīvo, un viņš ir, viņam nav šī vecuma, neatkarīgi no tā, ka varbūt miesa ir vecāka, vai arī tieši pretēji, varbūt jaunāka, un dažreiz mēs sakam, no maza bērna nāk ārā
nu, tādas varbūt dzīves gudrības, ko pat varbūt no tādiem padzīvojušiem cilvēkiem mēs nevaram dzirdēt. Jā, tas iekšā, tas gars, tā dvēselīte ir nu, pietiekami tādā, nezinu, kā pat to pat dažreiz var, nu, dažreiz saka tā, ka tas ir kaut kāda gudra dvēsele vai tāda nobriedusi dvēsele. Lai cik tas dīvaini nebūtu, bet tā varbūt dažreiz arī ar bērnu runājot, ka šis bērns pasaka tādas tiešām dzīves gudrības, kas ir tikai tādas, nu, jau tādas viedas domas, jā, kas faktiski varētu nest. Jā, un dažkārt arī ir ar pieaugušiem cilvēkiem, kuros mēs gribētu būt redzēt, ka viņš ir tāds, viņš jau visu zina un visu saprot, bet mēs ieraugam, ka viņā varbūt arī tāds bērnišķīgs prieks un vēlme, neskatoties savu cienījumu vecumu, vēlme un iespēja priecāties un brīnīties par to, ko viņš redz. Un jūs pieminētais par bērniem, kuri varbūt pasaka viedas un brīnišķīgas lietas, tā ir tā viena puse, un otra puse dažkārt ir arī gados vecs cilvēku, un tu skaties ar viņu un runā, un viņš nav kaut kāds tāds, kā saka, visu pieredzējis, visu zinošs, viss jau viņam ir aplicis, un viņš spēj priecāties un dzīvot līdzi, un tu redzi to dzirksteli viņa acīs, un to prieku, un tas ir tas, ka jā, tiešām vecums nav izšķirošs šai ziņā, jā, tas ir, tas var būt bērns ar domām, viedām, un tas var būt arī gados vecs cilvēks, gan ar viedumu, gan arī ar šo bērnišķīgo prieku un aizrauties. Bet mūsos jābūt jau ir gan šim bērnišķīgajam priekam, gan arī šis viedumam ir jābūt gan vienam, gan otram. Jo tikai tad mēs to pilnību patiesību aizjūtam. Jo tas, ka mēs esam viedi, nenozīmē, ka mums ir jābūt drūmiem, piemēram, kā cilvēkam. Ja? Jo viedums jau ir tieši tas, ka dzīvot šo dzīvi, priecāties par šo dzīvi, redzēt apkārt, jā, nu, var patikt vai nepatikt, bet katrā gadījumā, nu, dzīvot un baudīt un izdzīvot šo dzīvi pilnvērtīgi tādā vietā un tādā formā, kā tas ir, bet tanī pat laikā ievērojot arī kaut kādu tomēr savu arī iekšējo, nu tādu, jā, pašcenzūru, varbūt dažreiz arī pašcenzūru, ko tu drīksti darīt, nu, piemēram, attiecībā uz citiem, vai varu kādā veidā tu drīksti izpaust uz citiem. Un tā apziņa par to, ka tu esi, nu, tā dvēseli tu esi, un no tavas rīcības varbūt atkarīgs arī daudz citu un cilvēku arī tās sajūtas un tā. Bet kāpēc ir šīs savas nesaprašanas, tādas tendences parādījušās, kad cilvēks uzdodas vien vairāk, varbūt dažreiz jautājums, nu, kas es esmu, kāpēc un kādēļ, ja? Vai tas ir tagad jūsu pieredzē un jūsu praksē ir palielinājies vai tieši pretēji varbūt, vai tieši nē, mēs dzīvojam šajā materiālā pasaulē un naudā varā un izprieces un par to nedomājam. Kāds ir jūsu redzējums, un teiksim, cik bieži varbūt, vai kā ir tas attīstījies, vai mēs vairāk par to domājam vai nedomājam? Jā, nu, tad, kad cilvēki domā par to, kas es esmu, tas kaut kā ir sajūgts kopā arī ar kaut kā cilvēku dzīves jēgu un uzdevumiem un nosacīto mērķi. Un, nu, manuprāt, traģiskākais, kas var notikt ar cilvēku pašapziņu, nu, manuprāt, traģiski ir tie brīži, kad, piemēram, arī es sastopos un daudz sastopās ar cilvēkiem, kuri kādu iemeslu dēļ izdomā padarīt sev galu. Cilvēks nonāca līdz kaut kādai robežai, un viņš tagad ir izdarījis pašnāvību. Un ziniet, kas ir ārkārtīgi interesanti no statistikas viedokļa, ka pašnāvību līmenis visaugstākais ir nevis jaunatīstības valstīs,
nevis valstīs un vidē ar zemu, nu, tādu materiālā ziņā zemu dzīves līmeni, bet ļoti augsts pašnāvību līmenis ir tieši attīstītās valstīs un valstīs ar nosacīti augstu materiālā nozīmē dzīves un komforta līmeni. Un te uzreiz varētu uzdot jautājumu, bet kāpēc ir tā, kad tieši tur, kur cilvēkiem vajadzētu, nu tā varētu teikt, nu, viņiem ir labs darbs, nosacīti labi materiāli apstākļi vai vide un viss ir, lai tu varētu dzīvot, kāpēc tur cilvēki bieži vien jūtas visnelaimīgākie un tā tālāk un tā. Un manuprāt, tā atbilde, kas ir tādā pavisam virspusē, ir tā, ka nu, kā Jēzus arī sacīs, kā mēs Bībelē lasam, cilvēks nedzīvo no maizes vien, ja pārfrazējot vienkāršā latviešu valodā, ka ar materiālās dzīves un materiālās labklājības nodrošināšanu vēl nepietiek, lai cilvēks justos arī garīgā nozīmē komfortabli. Ja. Un mēs jau zinām, ka mēdz būt arī tā, ka ir cilvēki, kuri materiālā nozīmē ir visnoteikti labi nodrošināt, bet tai pašā laikā viņi, nu, varētu tā teikt, nav sevi atraduši. Un tas, ko piedāvā kristīgā ticība, ļoti svarīgi ieraudzīt sevi tādā, nu, plašākā kontekstā. Un šis plašākais konteksts ir ieraudzīt sevi vispirms, kā jau tas, ko pieminēja to Dievu tēlu līdzību sevī, kaut arī izdeformētu, un faktiski kā savas dzīves uzdevumu ieraudzīt šo Dieva tēlu, jeb dievlīdzības atjaunošanu sevī. Tas ir tāds viens uzdevums un mērķis, uz kur tiekties. Un otrs ir tiekties pēc šīs, kur mūsu ciltstēvs un ciltsmāte ir sarāvuši šīs attiecības ar Dievu, un tagad tiekties pēc tā, lai šīs attiecības ar Dievu atjaunotu, tātad tiekties pēc Dieva. Un faktiski tā cilvēka dzīves realizācija ir tajā, ka viņš realizējās kā Dieva meklētājs, kurš nostājas uz tā ceļa, ka viņš meklē un atrod to, ko viņš ir pazaudējis. Un te nav runa tikai par kaut kādu Dievu meklēšanu tādā nozīmē, ka nu, ir cilvēki, kur ir filosofiski vai kaut kā garīgi orientēti, viņi tur kaut ko grib, varbūt ir vienkārši cilvēki, viņiem neko nevajag paēst, padzēt, pagulēt un viss labi. Bet ziniet, nevēlties pieminēja to pašā sākumā, to Dievu tēlu un līdzību, pēc kuras mēs esam radīti, jo tā problēma ir tā, ka cilvēks var izmēģināt visu kaut ko. Viņš var izmēģināt sevi dažādās profesijās, viņš var izmēģināt pašrealizāciju dažādos veidos, viņš var izmēģināt dažādas baudas un izprieces, ar kurām piesātināties, bet, ja nemaldos, Aurēlijs Augustīns, 6. Gadsimta svētais bija sacīts, ka mūsu dvēseli, ka mūsu iekšējais cilvēks ir iekārtots tā, ka tas neatrod mieru līdz tām brīdīm, kamēr tas nav sastapies ar, cilvēks nav sastapies ar Dievu. Un patiesībā tā cilvēka, katra cilvēka dzīves tas virsuzdevums ir no tāda kristīgā skatu punkta meklēt un atrast pazaudēto sadraudzību ar Dievu. Un tas nav tas primitīvais vai plakanais, ko saka, kā nu tur piedalīties tur kaut kādos reliģiskos rituālos, tos izpildīt un tad jau tev viss ir kārtībā. Nē, tas ir daudz, daudz dziļāk. Un tas sevi ietver arī to nākamo lielo jautājumu, nu, ja es atjaunoju savas attiecības un savu sadraudzību ar Dievu, kur tur tūkstošiem gadu pirms manis jau kādi ir pazaudējuši. Es no vienas puses neesmu pie tā vainīgs, ka šī sadraudzība ar Dievu ir pazaudēta, bet te nav runa tikai par vainīgumu vai nevainīgumu, runa ir par to, ka, kā jau pieminēja dziesmā, teikts pēc kaut kā cēla nezināmas ir cilgojis, un es gribu šo cēlo nezināmo priekš sevis nodefinēt un atrast, kur tas ir. Vai tas cēlais un nezināmais ir kaut kādā darbā,
attiecībās ar manu vīru, sievu, bērniem, ģimeni, mīlestībā uz dzimteni, kur ir tas cēlais nezināmais, kas dos to piesātinājumu manai dvēselē, ka es varēšu teikt, o, es esmu sevi atradis. Ja. Es esmu atradis sevi, es esmu atradis to nenodefinēto, pēc kā es patiesībā visu mūžu ilgojos. Un tai ziņā pilnīgi cilvēks var būt sētnieks uz ielas, lauksaimnieks, ministrs vai karalis vai prezidents kādā no lielā valstī, garīdznieks vai vienkārši cilvēks. Tā sevis atrašana tomēr sevi ietver arī Dieva atrašana. Un tā pašapziņa, kas es esmu, sakārtojas tajā brīdī, un tas ir, manuprāt, būtiskākais jautājums, kas es esmu, ne tikai priekš sevis, kā es sevi redzu, vai kā mani redz citi. Nu, ir arī slimīgi cilvēki, kuri nemitīgi domā un ir nodarbināti par to, kā mani redz citi. Un dzīvē galvenā doma, lai citi par mani labi domātu. Vienalga, vai tas ir vietējā ciematā, vai tas ir valsts mērogā, avīzēs, dzeltenajā presē un žurnālā, man ir svarīgi, ko par mani domā. Bet tā ir viena puse. Jā, bet tas būtiskais jautājums, līdz kam jānonāk katram cilvēkam ir, un kas meklē, tas nonāk. Jā, bet ko par mani domā Dievs un kāds es esmu Dievu priekšā? Un tad viendaļa cilvēku, viņiem šīs pārdomas ir varbūt tādas nērtas, un tie ir tie, kuri ieraugot mācītājus, garīdznieks, viņi dusmīgi, neapmierināti un tā skatās, nu jā, jūs jau tur moralizēt, jūs ar tiem baušļiem, un viņam tās domas par Dievu, par baznīcu, mācītājiem, visu to virzienu ir tādas, ka atņem komfortu un viņa pašapziņu šķietam ietekmē negatīvi, jo, nu, taču tie mācītāji runā par to, nu, mācītājs arī teica, grēcinieki un grēks, un vienmēr sakot, es esmu slikts, es kaut ko neesmu izdarījis, man ir kaut kāda trūkuma, bet man to negribās. Un tādēļ es negribu par to domāt, un es izvairos no domām par Dievu, par baušļiem, jo tas man liek domāt par grēku, vainu, un ko nu es tur esmu vai neesmu darījis. Bet tad, kad cilvēks ierauga, un tas arī tas uzdevums, ar ko es nodarbojos, ka cilvēkam ir jāierauga ne tikai tas, ka mūsu attiecības ar Dievu nav tikai tev būs, tev nebūs, to drīkst, tev nedrīkst, to nedrīkst, es izdarīs, neesi izdarīs, atalgos vai sodīs. Jā. Ne tikai šādās kategorijās, bet Dievam arī ir svarīgi, lai mēs, un dažkārt tā doma varbūt ir tāda, ka nu jā, baznīcā nāk tie, kuriem vai nu gribās, vai viņi jūtās vainīgi, un te viņi kaut kā risina šo jautājumu ar vainas apziņu un tā tālāk. Vai es varbūt gribu būt brīvs cilvēks un visus tos baušus un visu nedomāt un tā. Var nedomāt, var justies brīvi, bet jebkurā gadījumā grēks, vaina un šīs lietas viņas pie pašapziņas paceļās. Kas es esmu? Kāds es esmu pret citiem cilvēkiem, kāds es esmu pret Dievu, un kurš ir objektīvais kritērijs? Nu, mēs taču zinām, ir cilvēki, kuri jūtās ārkārtīgi pašpārliecināti un uzvedās kā tādi, bet pārējie skatās uz viņiem, saka, nē, nu, tipisks piemērs. Ir kādi cilvēki, kuri ļoti domā, ka viņi labi dzied. Es esmu paklausījies kādreiz, man liekas, Bellakords pat ierakstīja savu laiku. Bija kādas bagātas sievietes, kuriem šausmīgi gribēja dziedāt. Talanta nav, balss nav, nekā nav, bet ir nauda. Un ir pašapziņa. Un viņi samaksā par to, un viņi izdod savu plati. Un tad nākamais, ko dara pārējie? Nu, pieklājīgi cilvēki, labi, viņi dzied briesmīgi, izklausās ārprātīgi. Muzikālās gaubas un sajūtas nekādas, bet nu labi, es pateikšu viņai to, ko viņi grib dzirdēt, cik skaisti, cik tā. Un man šos cilvēks, kur pašapziņa ir tik liela, ka nu liekas, ka viņam neko nevajag.
Un tajā pašā laikā mēs zinām cilvēkus, kur ir absolūti talantīgi, spējīgi, un tu viņam saka, nē, tev fantastiska balss, vai tu vēl kaut ko. Un cilvēks saka, nē, es tu neprotu, es nemāku, es nevaru, man jau nesanāks, un tam līdzīgi. Ja? Ko ar to visu iesākt? Tas jautājums par pašapziņu, viņš skar arī sociālo to sabiedrību, kurā mēs dzīvojam. Tas skar Dievu, kurš mūs ir radījis. Tas skar to, kā mēs redzam sevi, kā citi redz mūsu un kā Dievs redz mūsu. Bet tajā visā ir vajadzīgs cik necik kaut kāds objektīvisms, lai mēs ieraudzītu sevi. Un tas, ko Dievs saka par mums, jā, tu esi pēc mani tēla un līdzības radīts. Jā, tu esi grēcinieks, bet tu var būt par Dievu bērnu un debesu valstības mantinieku. Un ir absolūti fantastiski tas, ko jaunajā darībā, ko Dieva vārds saka par cilvēku, kurš tic uz Dievu un ir atvēris savu sirdi Jēzu, viņš saka, jūs esat svēta tauta, ķēnišķi priesteri, jūs esat pirdzini tie Dieva acīs. Tas liekas tā, iedomājieties tādā antīkās pasaules kontekstē, mēs iedomājamies ķēnišķi, pirmdzimtais, tātad, vismaz troņmantinieks. Un tas paceļ to cilvēku pašapziņu. Tu no vienas puses esi grēcinieks, tu esi nāvei nolemtais, tur ellei un tā. Tev saka, nē, dažiem nosacījumiem izpildoties, tu ne tikai esi neiesi uz elli un pazušanu, bet vēl vairāk tu esi Dieva mīļais bērns un debesu valstības mantinieks un pirmdzimtais. Un tas ir atkal tas, kā Dievs skatās uz mums, cilvēkiem, un kā Dievs mūs iedrošina un saka, jā, tā skarbā realitāte ir tā, ka mūsos ir daudz grēku, vainu un tā, bet Kristus saka, ticot un paļaujoties uz viņu, mūsu grēki var būt piedoti nevis vienkārši tā, bet tik lielā mērā, ka visu to, ko Ādams un Ieva sabojāja un zaudēja to visu tu, neskatoties uz daudzām grēcinieku paudzēm pirms tevis un kādas tev būs pēc tevis, tu vari atgūt šo sadraudzību ar Dievu. Un tu vari būt drošs, ka Dievs uz tevi skatās nevis dusmīgi un bargi, bet ar laipnību un mīlestību. Un tad, kad tu ieraugi Dievu radītāju, kurš tevi redz ar laipnību un mīlestību, tas dod arī tev iespēju uz citiem. Nesamazinot savu pašapziņu, nesamazinot savu vērtību dievacīs, bet ieraudzīt citu cilvēku līdzvērtīgu. Proti, kā arī viņā ir šī dieva līdzība, arī viņš var būt no dieva mīlēts un pat izredzēts. Un tad notiek šī izlīdzināšanās, ka mana pašapziņa un manas tādas sevis apzināšanās nenotiek uz kāda cita cilvēka noniecināšanas rēķina, bet uz tā rēķina, ka Dievs ceļ mani, un es varu celt arī citus. Vai ir pārākas tautas par citām tautām, vai visas tautas ir vienādas? Jo mēs dažreiz redzam un mēs dzirdam tādu, ka, lūk, tā tauta ir pārāk tautām, ja tiek tā kā celts augšā, lūk, viņi ir Dieva izredzētā tauta. Vai Dievam ir izredzētas tautas? Tev uzreiz būtu jāuzdod jautājumu, vai vienmēr būt izredzētajam, tas nozīmē būt pārāk. Jo dažkārt mums rodas tāds maldīgs priekšstats izredzēts, sinonīms pārāks. Bet Bībele mums rāda pavisam kaut ko citu, ka no vienas puses mēs varam teikt tā, jā, Dievam ir bijusi viena konkrēta izredzēta tauta, bet ne tādā nozīmē kā pārāk pār citām.
bet Dievs izvēlējās izveidot vienu tautu, kurai viņš atklājas vairāk nekā citām tautām. Bet šīs izredzētības tiešās sekas ir tās, ka, kā Bībelē arī ir teikt, kā mēs bieži vien arī dzīvē zinām, nu, tam, kuram ir daudzāk nekā citiem dots, nu, no tā paprasīs arī vairāk nekā no citiem. Ja tu esi tauta, kurai Dievs ir atklājies tiešā un nepastarpinātā veidā, ja Dievs uz tevi vai konkrēta tauta ir tiešā narratīvā runājis un vadījis un devis savus likumus un baušus, tad arī šis pats Dievs no tevis, tā no tās tautas, kurai viņš ir vairāk devis, arī atprasīs vairāk. Un pilnīgi noteikti to mēs varam redzēt brīnišķīgā veidā pie ebreju tautas, es nebaidīšos teikt arī pie žīdiem. Šis nav lamu vārds žīdi, jo savulaiks ar Nātanu Barkānu runāju, kad es strādāju Latvijas televīzijā, virsrabīnu daudz Latvijas, tie, ko mēs saucam par ebreju, viņi saka, es esmu žīds, neesmu nekāds ebrejs. Bet mēs redzam pie šīs tautas, ka tur ir no vienas puses Dieva izredzētība, ka Dievs ir izveidojis tautu, kurai viņš vēlējas atklāties, bet mēs esam redzējuši arī to, kā šī tauta no šī paša Dieva ir tikusi sista un pārmācīta tajos brīžos, kad šī tauta ir atkāpusies no Dieva. Visa vecā derība ir par to. Un savukārt, ja ir runa par jauno derību, tad līdz ar Kristus nākšanu mēs varam teikt tā, Dieva izredzētās tautas jēdziens tiek paplašināts līdz tādā mērā, ka Dievam vairs nav vienas konkrētas tautas tādā etniskā nozīmē, kas ir viņa tauta. Kaut gan īstenībā arī vecā derības laikā etniskā piederība ir viena lieta, otra lieta, ko Dievs nemitīgi savai tautai pārmet, ka nu, nepietiek ar to, ka viņi ir etniski un ceremoniāli caur apgaizīšanu piederīgi pie viņa tautas. Ir vajadzīgs, lai viņi pieder paši ar sirdi un dvēseli, lai viņi grib šim Dievam kalpo. Bet līdz ar Kristu šī izredzētā tauta ir visi, kuri pieņem Kristu un viņam tic, tāds cilvēks var kļūt par daļu no Dieva tautas. Un tur vairs nav nozīmes etnosam, nav nozīmes rasei, nav nozīmes dzimumam, bet tie, kas pieder Kristum, tie, kas ir kristieši no tāda jaunās derības skatu punkta un no kristīgās baznīcas skatu punkta, tie kļūst par daļu no izredzētās tautas. Tātad izredzēt, tas nozīmē tā kā izņemt ārā no tāda kaut kā kopējā. Un tad mēs varam teikt tā, nu, ka šī izredzētība ir tik ļoti atvērta. Un tā ir visa jaunās derības vērsts ir tajā, ka kļūt par izredzēto burtiski jāsaka, izskatās tā, ka Kristus atnāk šajā pasaulē, viņš saka, nu lūdzu, cilvēki, lūdzu, kļūstiet par izredzētiem, lūdzu, kļūstiet par Dieva bērniem, lūdzu, gribiet sekot man, lūdzu, gribiet ieiet debesu valstībā. Bezmaz izskatās tā, it kā Kristus lūgtos, lai cilvēki gribētu būt izredzēti, bet jāsaka tā, Dievs piedāvā un aicina, bet atsaukšanās tā tomēr ir mūsu ziņā. Bieži vien dzīvē mēs taču saskaramies ar dažādām situācijām un tad kāds saka, nu lūk, tur tas man dara pāri un šitas man dara pāri. Bet kāds cits atkal skatās uz savu dzīvi un vērtē aptuveni tā, ka ja ar mani kaut kas tāds notiek, tad kur ir mana vaina? Kur ir mana kļūda, ko es daru nepareizi, ka manā dzīvē ir kaut kas tāds? Vai šī pieeja, ka cilvēks vētī savu dzīvi
un savu rīcību un skatās uz tiem notikumiem, kas ar viņu notiek, nevis tikai ka tādā kategorijā, ka ārēji apstākļi ir bijuši tie, kuri ir ietekmējuši šī cilvēka dzīvi, bet ka viņš izvērtīja savu dzīvi, savu rīcību, domas un darbības, un viņš vērtīja un saka, ko es esmu darījis ne tā, un tie dzīves notikumi, kāpēc ir notikuši, ir tieši tāpēc, ka es kā cilvēks, kā es kā dvēsele, esmu rīkojies tā vai savādāk. Nu, ja kurš cilvēks, kurš rēķinās ar kaut ko transcendentu, tā tad augstāku par sevi, pat tad, ja viņš to, viņš neteiks, es esmu baigais kristietis un baigais ticīgais, un, bet ja cilvēks vienkārši pieļauj, ka pār mums visiem ir kāds augstāks spēks, kur priekšā mēs visi stāvam. Šāds cilvēks vienmēr, varbūt ne visās situācijās, bet viņš principiāli pieļaus to domu, ka ir sakarības starp to, kas ar mani notiek, īpaši tad, ja man notiek kaut kas, no, ko es piedzīvoju, kaut ko sliktu, nepatīku un tā tālāk, ka tam ir zināms sakars ar manu rīcību. Un dabiskā veidā izriet arī analīze un jautājumi, ko es esmu darījis vai ko es neesmu darījis. Un cilvēks pats priekš sevis var dažkārt izdarīt tīri tādus secinājumus, ka jā, iespējams, man tas ir par to. Un dažkārt tas ir absolūti tik acīm redzam. Es vienu smieklīgu mazliet piemēru no savas dzīves. Tā, jautrībai. Es nopirku daudz gadus atpakaļ, nu jau 25 gadu mēs esam laulībā, un mums uz kāzām uzdāvināja naudiņu. Viens turīgs cilvēks, mēs nopirkām polietotu, bet gana labu priekš mums automašīnu. Tiesības man jau bija 19 gados, bet tā īsti ar mašīnu sāku braukt tikai tad, kad nu, tās mašīna parādījās. Un es atceros, braucu ziemā, braucu uz tehnisku apskati, man tikko bija nomainīts riepas, Ford Fiesta, maziņa mašīnīte bija, un bija sniegs, ziema. Un es tā braucu un skatos tā lepni un augstprātīgi. Tā domāju, nu, ko visi te tā velkās, kas te viņi braukt, neprot, vai? Es domāju, man tāda laba mašīna, labas riepas, spiež pedāli grīdā un braucu. Un tad, bet es sevi pieķeru pie tās domas, un nākamajā brīdī es sevi pieķeru pie nākamās domas. Klausies, puisi, tu taču tik ilgi neesi tā īsti pie stūras stāvies, un kā tu tā par sevi domā? Un tad es braucu pa tādu ceļu uzbērums, 3 metri abās pusēs, sniegs, 3 tādas aciņas, katram savu labajā un kreisajā pusē, viena un vidējā kopējā. Nu, tā, mēģinu izmainīties, tad tev jāiebrauc sniegā. Un tai brīdī, kad es tā padomāju, cik es esmu labs braucējs, un nākamajā brīdī padomāju, ka varbūt tā tāda lepna un augstprātīga doma no manas puses. Mašīna sāka nesāt uz vienu pusi, uz otru pusi, uz vienu pusi, uz otru pusi, un apkārt trīsmetrīgs tāds uzbērums, un visam jautrību klāt vēl, ka pretī brauc smagais, kurš aizņem divas no trijām tām, nevis joslām, bet tām takām, pa kurām brauc. Un tad es sāku skaļi saukt Dievu. Mašīna izlīdzinājās, pabraucu smagajām garām. Tad vēlreiz sašūpojās, nobraucu no ceļa, apmet vismaz vienu kūleni. Un tad es tā pie sevi domāju, nu jā, man tagad būs par šito visu, tagad līdz šī visu stikli. Un viss mašīna apbraucās viegli, nolocījās spoguļi, mazliet iemīcījās pleķi, kuras es viegli pēc tam iztumu un paliku uz sāniem. Un tā Dievs mani viegli, bet efektīvi pārmācīja par tādu manu acu mirkļu, tādu lepnību, kas man iezagās tikai manā prātā. Neverbalizēja to, nestāstīja nevienam. Un tad es tā domāju, nu ir kaut kādas tādas cēloņu sakarības, kur es, ir pagājuši jau 25 gadi no tā brīža. Tātad tas pusi dzīvi atpakaļ tas ir bijis, un
Un es to joprojām atceros, un es, tad, kad runa par lepnību un visādām tādām cēloņa sakarībām, tad arī iesveicu mācībām cilvēkiem, mēs tā stāstu, nu, redziet, kā man pašam izgāja. Bet, nu, šis ir tāds gadījums, par kuru es stāstu un dalos, bet ir jau tādas lietas, kuras varbūt publiski pat negribās stāstīt, un tu piedzīvo un redzi, ka, nu, tu skaidri saproti, ka tas tev par to. Un es domāju, ka daudziem cilvēkiem tāda ļoti, ļoti skaidra apziņa par dažām lietām ir. Un tad tas transcendentais tavā pašapziņā ienāk, un dažkārt ir tā pašapziņa, kā manā gadījumā ir bijusi nepamatoti augsta, tad tev iedod mazliet par ragiem, un tu tā vari piezemēties ar tādu vieglu, bet efektīvu pārmācību. Tas, ka mums, nu, notiek, protams, dzīves laikā kaut kāda tāda mūsu ievirzīšana vai novirzīšana kaut kādās tādā vai citādā ceļā, tas, nu, ir viennozīmīgi, un dažreiz es pat esmu sākusi domāt, ka dzīves laikā varbūt visu dzīvi mums nav jāiet tikai pa vienu ceļu, bet mums jāiet ir arī, varbūt ir jānomaina, mēs esam varbūt dzīves kaut kādu pieredzi vai eksāmenu vai kaut kādu mācību esam izgājuši, mums jāiet ir tālāk, ja? Jo, nu, kā saka, visu dzīvi vienā klasē nesēdēsi, ja? Un tu ej nākamos ceļus un tu pieņem varbūt arī izaicinājumus un ej tālāk. Bet redziet, tā mūsdienu dzīve ir arī interesanta no tā, ka ja kādreiz cilvēki tika, nu, pieturēti pie šīm kristīgajām vērtībām, un viņiem tika runāts, lūk, šī cēloņa seku sakarība, un mēs daudzus literatūras darbus, un es pat skolā mācoties savā laikā esmu lasījusi neskaitāmus literāros darbus, kur faktiski parādās tā cēloņa seku likumsakarība, parādās augstāko spēku esamība. Un tanī pat laikā, tagad, ja mēs paskatāmies, tad no publiskās mēdiju vides, es nedomāju par alternatīvo, bet tieši par publisko, ja, tas, kas mums ir televīzija, radio, tur tiek izmesta ārā vispār šī doma, arī šī doma, ko es daru vai nedaru savā dzīvē pareizi vai nepareizi, vai kā es varētu darīt savādāk, ko tas man nozīmē, ko tas nozīmē citiem, tas viss tiek izņemts ārā. Un nemaz nerunājot par to, ka mēs nepieminam vairs vai neatsaucamies vai neatgādinam cilvēkam par to, ka ir augstāks spēks, ir Dievs, kas tomēr, kā saka, ir virs mums un pār mums. Un tad šajā apstāklī, kad tas viss tiek izdzēsts ārā, kas notiek ar to cilvēku, ar viņa pašapziņu, kad šis augstākais tiek noņemts nost. Jo mēs tagad dzirdam problēmas jaunākiem, vecākiem cilvēkiem, pat bērniem, jo ir noņemts šis augstākais nost, ir it kā vairs nekā nav, un tad tajā laicīgajā šajā materiālā dzīvē, nu, tad mēs runājam par naudu, mēs runājam par varu, mēs runājam par šīm lietām, bet mēs esam arī paņēmuši nost šo augstāko. Kas notiek ar cilvēka pašapziņu šajā situācijā? Tas ir absolūti traģiski priekš cilvēka pašapziņas, ja noņem šo transcendento vispār nost, un pilnīgi vienalga šajā gadījumā, nu, es neiedziļināšos tagad, kādu konkrētu reliģisko kontekstu noņem, jo ļoti svarīgi ir, un manuprāt, pret to vajadzētu pretoties ar visiem līdzekļiem, ka ideja par transcendento vai tāda referenci uz kaut kādu augstāku spēku, tā vispār tiek izņemta ārā no tādas vērtību sistēmas, jo tā problēma ir tā, ka
izņemot dievu, izņemot kaut kādu augstāku atskaites punktu no šīs mūsu ikdienas, zūd koordinātes. Starp citu, nu, mums katram ir telefoni, mašīnās, tur GPS navigācijas iekārtas, un mēs meklējam ceļu šeit uz zemes. Bet mēs zinām to, ka šo ceļu uz zemes mūsu telefoni, planšetes un navigācijas iekārtas spēj atrast tādēļ, ka tur augšā, ģeostacionārajā orbītā, ir pavadoņi, globālās pozicionēšanās pavadoņi, kuri stāv, un viss tas, kas kustās šeit uz zemes, mašīnas, cilvēki un tā tālāk, rēķina attālumu starp šiem pavadoņiem, un pēc tā, kas augšā, nosaka koordinātus šeit uz zemes. Un tiklīdz pazūd sakari ar debesīm, cilvēks vairs nevar orientēties uz zemes. Mēs zinām, ka ģeostacionārās pavadoņu signāli tur iet arī cauri mazliet ēku sienām, bet nonākot kaut kur dziļāk zemē vai starp kaut kādiem lielām kalnu grēdām, ir grūti. Un dažkārt, īpaši, piemēram, stratēģija, kāda ir Krievijas-Ukrainas karā, tad lidošie bezpilotu lidaprāti, viens no veidiem, kā nodabūt viņus no trajektorijas, ir slāpēt vai kaut kādā veidā traucēt šo ģeostacionāro pavado signālu. Un tad tas, kas uz zemes, zaudē orientieri. Izslēdziet to, kas augšā raida signāls, un tas, kas ir šeit uz zemes, zaudē spēju orientēties. Un jā, antīkajā pasaulē cilvēki orientējās ne pēc ģeostacionārajiem pavadoņiem, bet arī, lai atrastu ceļu jūrā uz zemes, cilvēki skatījās zvaigznēs. Tā tēlaini, literāri un garīgi un praktiski, var teikt tā, ja cilvēks nepaceļ savas acis un savu sirdi uz debesīm, tad šeit uz zemes viņš zaudē orientieri un zaudē arī sevi pašu, zaudē to, kas tad es esmu, kas es esmu, un zaudē arī to, kādam man jābūt pret sevi, kādam man ir jābūt pret citiem, un tad, kad visi zaudē orientierus, tad, tad var viens uz otru triekties virsū, jo vairs nav vienot atskaites punkts. Un es domāju, tā ir liela traģēdija, kas notiek tagad kristīgajā Eiropā. Un liela traģēdija tā ir tad, ja masu mediji piestrādā vēl pie kaut kādas iedomātas garīgas neitralitātes. Ziniet, pasaulē ir reliģijas, ir lielas reliģijas, kristietība, islāms, jūdeisms un vēl daudz un dažādas filosofijas, mācības, reliģiskie novirzieni un tā. Bet cilvēks pēc savas būtības, ir garīga būtne, kuram reference uz augšu ir dabiska un normāla. Un ir nepareizi, ja šo referenci slāpē, ignorē, apkaro vai izdomā kaut kādu nosacīto neutralitāti. Un es teikšu, tā neutralitāte nav iespējama. Garīga neutralitāte. Izliksimies, ka Dieva nav. Ja drīkst, izstāstīšu anekdoti, vai droši vien, ka tā ir, kas saka, ja nederēs izgrieziet pēc tam. Varbūt esmu stāstījis iepriekš, bet Pēterīts tagad ateismu stundu skolā un skolotājs saka, tā Dieva nav Dieva un tas viss muļķības, reliģiskā propaganda, mēs esam apgaismoti tagad, Dieva nav.
Un tagad visi bērni pacelsim pret debesīm pigu un parādīsim, ka Dieva nav. Visi tagad paceļ pigu, parādi pret debesīm. Jānīts neceļ un pigu nerāda. Skolotājs saka, Jānīt, nu, Dieva nav. Tā, visi pacēla pigu, kāpēc tu necēli un nerādīji pigu pret debesīm. Viņš saka, ziniet, skolotāji, nu, ja Dieva nav, tad kam mēs to pigu rādam, kādu no tā jēga? A, ja nu viņš ir, es negribu sabojāt attiecības. Un es domāju, tur ir tāda, kā saka, tajā, katrā jokā ir daļa joka, bet viss pārējais ir patiesība. Un arī es varētu teikt, ka daudzās anekdotēs ir tāda dziļa gudrība. Un ja mūsdienās civilizētā pasaule izturās tā, ka viņi nemitīgi pati rāda un citus aicina to pigu rādīt uz debesīm un sacīt, Dieva nav un spēlējās ar to, ka nu, šī spēlēšanās agrāk vai vēlāk atsaucas ne tikai uz cilvēku pašapziņu, bet uz sociumu kopumā, kurā mēs dzīvojam, ka tā vērtības zušana, nu, zaudēšana arī lēnām sagrauj to vidi, kurā mēs dzīvojam, jo neglābjam tā tomēr ir veidot tā vidi, kurā mēs dzīvojam, ir veidot ar referenci uz augšu. Viss cilvēka tiesības, cilvēka dzīvības un visa dzīvā vērtības ir ar referenci uz radību, un uz radītāju un tā. Bet ja mēs atstājam tikai dzīvību un cilvēku, bet atmetam radītāju, tad sabrūk arī viss pārējais. Nu, dažreiz mums ar tām cilvēktiesībām arī aiziet drusciņi arī tādā lielā šrejā. Jo no vienas puses mēs sākam runāt par tiesībām un tiesībām lemt par savu ķermeni un tā tālāk. Un tanī pat laikā mēs atkal gribam kaut ko piespiest, lai cilvēks dara ar šo te ķermeni. Un arī tādā formātā, un tad tas cilvēks saka tā, nu pagaidiet, nu tad kā man ir, vai man nav, jā, kaut kādas tiesības. Un mēs nepasen varējām redzēt ar Latvijas televīzijā, bija aizliegtais paņēmiens, kurā bija izveidot tāda filma, principā, jā, par eitanāziju. Un kur stāstīja par šo vienu sievieti, kura bija nedziedināma gan slim, bet viņa pieņēma lēmumu tātad faktiski aiziet no šīs dzīves. Un klausoties visu šo to stāstu, man tomēr tā sajūta bija tāda, ka cilvēks bija dzīvojis, baudījis varbūt šo dzīvi, dažreiz arī noteikti nebija varbūt rēķinājies ar ko dara, kā dara, vai tā vajadzētu varbūt tādu vai savādāk lēmumu pieņemt. Bet kā beigās cilvēks pieņēma nu, šo lēmumu, ka viņi grib aiziet no dzīves. Ja. Bet bija tāds interesants sižets, kad teica, šī sieviete ir teikusi, nē, viņa pati nesot pašnāvniece, bet arī pat laikā aiziet šo izdarīt eitanāziju. Un šeit man tāda sajūta, ka šīs garīgās dimensijas, nu, absolūts trūkums bija, jo jautājums ir, kāpēc tam cilvēkam ir jāiznes tas, varbūt, grūtums savā dzīvē, varbūt, ka tas tomēr bija paredzēts, nu, jo tieši tajā grūtuma brīdī tas cilvēka domas, viedoklis, analīze, viss, kas būtu, varbūt tur tā apjausma dzīve, varbūt pat pēdējās, varbūt brīžos, viņas būtu bijušas tieši tās, kam dēļ šis cilvēks visu dzīvi ir dzīvojis, varbūt, ja. Un tas tāds interesants tāds moments, ja, un tad šī te materiālā pasaule tik visu to nonivilē, jā, nu, gribu dzīvot, negribu dzīvot, tiesības lemt, nē, tomēr tev jādara, ko kāds ir izdomājis, jā, kas tev jādara ar savu ķermeni. Un izskatās jau, ka nav aiz kalniem arī Eiropā, jo principā Kanādā jau ir šāds eitanāzijas vēl brīvākas pieejamības, ja, esamības
un lēmumi, kurus var pieņemt pat praktiski nesasniedzot pilngadību. Ja? Un tad tā sajūta ir tāda, ka mēs to pašapziņu par to, ka mēs esam tāda vēsela, kurai ir jāaug, jāattīstās, mēs laikam tomēr esam pazaudējuši. Mums šis te augstākais matērijas, tie jautājumi ir pagaisuši laikam tomēr. Ne tā? Par dzīvību un nāvi runājot, nu ir tas ļoti būtisks jautājums, vai es esmu pats un tikai pats tavas dzīves noteicējs un kungs. Un, ja runa ir par likumdošanu, kura ierobežo pašnāvību vai cilvēku iespēju nogalināt sevi, nu, jāsaka tā, cilvēki visos laikos vienmēr ir bijis kāda cilvēka daļa, kuri ir izvēlējušies sevi nogalināt. Un, diemžēl, tā ir ļoti traģiska lieta, cilvēks, kā dzīves brīdī sasprot, ka viņa dzīve un eksistencija viņu vairs neredz vai iespēju vai jēgu vai visu kopā. Bet ļoti bīstama ir šī tendence, kad valsts līmenī tiek dota iespēja cilvēkam nogalināt sevi, asistējot citiem un faktiski vēl, nu, tad tur ir medicīnas personāls, pārvēršo traģēdiju par iespēju kādam pat nopelnīt, jo, nu, tā tad, ja tur ir personāls, ja tur ir klīnika, tur ir pakalpojums, tur ir nauda, un faktiski tā ir iespēja nopelnīt uz kādu cilvēku nāvis. Un šo iespēju nelegalizēšana ir bijusi vienmēr, cik es saprotu ar to referenci un pamatojumu, ka nu, kā gan var atļaut likumdevējs to, ko virs augstākais likumdevējs Dievs ir aizliedzis. Un te ir atkal svarīgi ieraudzīt, kā mēs cilvēki redzam savus likumus. Un tā ir atkal tāda fundamentāla lieta. Dievs ir devis likumus. Tātad, nu, mums pazīstamie likumi ir 10 baušļi. Faktiski, ja mēs tā iedziļinātos un paskatītos, tad no 10 baušļiem izriet visu valstu kriminālu kodeks, visu priekšrakstu par to, ko drīkst, ko nedrīkst, un kas ir atļauts, kas ir aizliegts. Ja? Un faktiski valstu likumi ir atvasinājums no Dieva likumiem. Un tam, kam nevajadzētu būt, ka šie valstu likumi, jeb cilvēku pieņemtie likumi, ir pretrunā ar tā visaugstākā likumdevēja var. Un, protams, valstī vidē, sekulārā vidē, kur Dievs ir atmests pilnīgi vai daļēji, Dievs kā referenci, transcendenta referenci, uz ko atsaukties arī savā reālajā dzīvē un likumdošanā, tur, protams, lēnām likumos ienāk tādas likumnormas un priekšraksti, kas ir klajā pretrunā ar augstākā likumdevēja Dievu likumiem un priekšrakstiem. Un tā ir tāda, nu, visnotaļ bīstama tendence, turklāt tā ir pašiznīcinoša tendence, kā mēs to varam. Nu, piemēram, te mēs varētu teikt arī par to likumu, par to, kas ir un kas nav ģimene, kas ir un kas nav vīrietis un sieviete, tālāk jau attiecīgi, kam ir atļauts dzīvot, kam nav. Un atkal, radītājs tomēr ir devis arī valsts varai iespēju noteikt, nu, kurš dzīvo brīvi, kuram jāpasēž cietumā, kuram jāsaņem kāds sots vai kuram cilvēkam ir jāsaņem pat augstākais soda mērs nāve. Ja? Un nāve no tāda dieva likumdošanas skatu punkta, nāve tā ir nu, kā sots. Bet nāve var būt arī kā upuris. Tātad cilvēks sevi pienes kā upuri, piemēram, kāds mirst citu vietu. Bet, ja likumdošana piedāvā nogalināt
ļaut mirt vienkārši ērtības. Un tā labā tad likumdevējs un likums nonāk pretrunā ar Dievu un pretrunā ar šo visaugstāko likumu devēju. Ja. Un ar, te ir jautājums arī par abortiem, piemēram, nu vai sievietes bērna, nedzimuša bērna augļa nogalināšana, vai tā ir tikai sievietes izvēle, un kas šī ir par izvēli, vai tā ir izvēle par ķermeni, teiksim, nu es jau nogriežu matus, vai no, kā saka, piekuriģēju degunu formu un ausu formu, vai izdara abortu. Nu, tādā līmenī uz to skatāmies, vai tomēr ieraugam, ka, lūk, dzīvības sievietes ķermenī, tas ir visas eksistences, Ādama un Ievas, pēc Ādama un Ievas, kas tika radīti pa tiešo, Dievs radīja, vispārie cilvēki nāk no sievietes klēpja. Tātad visa dzīvība rosās no turienes. Un ja likumdevējs saka, nē, tā ir tikai runa par ķermeni, nu, Dieva vārds saka, jo vecajā derībā ir, ka sievietei nav tiesības nogalināt bērnu, kas ir viņā. Ne viņai, ne kādam citam ir tiesības to darīt. Un par eitanāziju varētu teikt ļoti līdzīgi. Jā. Un tās ir tās robežas, kuras likums un likuma devējs un pārkā. Paskatoties uz pašapziņu vēl no cita aspekta. Ja mēs tagad paskatāmies uz dažādām profesijām un cilvēkiem, kuru darbu veicot, ir vajadzīgas gan ilgi gadi mācībās, studijās, ārkārtīgi liels zināšanu daudzums. Un tad pat laikā šie cilvēki bieži vien netiek novērtēti. Un tad ir tā sajūta, ka šis cilvēks, viņš zaudē pašapziņu, un viņš saka, nē, nu, es vairs neko nesaprotu. Un tajā laicīgā dzīvē mēs tik daudzreiz pareizu domu un tiešām zināšanas un sapratni, mēs nonivilējām tā, ka šis cilvēks pēkšņi saka, es vairs neko nezinu. Es stāstīšu vienu tādu piemēru, kas bija pirms iepriekšējās krīzes, 2008-2009 gads, kad kāda ekonomista iepriekš teica, nu, valstī būs problēmas. Nu, nebūs labi, mums būs krīze. Un viņai metās virsū kādas muļķības, ja, viss taču ir tik labi, viss ir tik ideāli, ja, nu gāz grīdā un uz priekšu, ja, un viss ir ideāli. Un man runājot ar viņu, viņa saka tādu momentu, ka viss, es laikam vairs no ekonomikas nekā nesaprotu, visi apkārt saka, ka ir pavisam savādāk, viņi saka, bet es pilnīgi pārliecību esmu un es zinu un saprotu, ka, nu, ka būs problēmas un nopietnas problēmas valstī. Un viņa nopietni sāka apsvērt domu vispār, nu, kā saka, iet jebko citu darīt, jo ar šādu attieksmi pret to, ka viņai bija šis viedoklis, kas nepiederēja pie masas viedokļa, nu, varētu teikt, ka viņa to tādu pašapziņu faktiski gandrīz vai jau sāka zaudēt. Ja? Nu, jāiet prom, es neko vairs neko nesaprotu. Un tad bija ārkārtīgi interesanti, iestājās krīze. Un viņa tad smaidīga un priecīga nāk un saka tā, ar mani viss ir kārtībā. Paldies Dievam, krīze notika. Tātad mans viedoklis bija pareizs. Un mēs daudz stundas esam vadījušas un runājušas par šiem notikumiem. Un cik daudzreiz cilvēki šobrīd redz, saprot, zin, kur mēs ejam. Arī mēs esam runājuši par daudzām lietām. Mēs saprotam, uz ko mēs ejam. Bet tā bezpēcības sajūta, ja, ka apkārtējie tā kā negrib dzirdēt, ja pasaka, tās ir muļķības. Un tad tu sāc domāt, vai tās ir tavas, nu, tev tā kā sēdien uz tavu pašapziņu uz leju, ne, nu, tu neko nesaproti, ja tagad ir citi laiki un tā tālāk. Cik daudz cilvēku šādā veidā mēģina
laust, pārlaust. Cik svarīgi ir šajā situācijā saglabāt savu es un palikt pie savu viedokļa, pat varbūt neko nesakot citiem, ja, bet redzot, saprotot, izdarot varbūt savus secinājumus, dzīvot pēc saviem nosacījumiem, bet nepadoties tai masai, nu, ja visi liekas Daugavā, stāvus Daugavā, nu, tad es arī skriešu Daugavā liekšu, ja. Un tā masas apziņa, tāda pūļa, ja, pūļa darbība, viņa ir tik izteikti, ja, šis lielais pūlis domā, tā tas ir pareizi. Un jūs, kas to domājat kaut kā savādāk, nu, kas jūs vispār esat, tur dīvainīši, neizglītotie. Un to mēs redzējām arī tādās, nu, arī pāris gadus atpakaļ, ka tā vēlme piederēt pie grupas, ka cilvēks varbūt arī pat tā nedomāja, ja, bet lai viņu nepiedēvētu pēc pētījuma rezultātiem, ja, ka lūk tā viedoklis ir tikai mazizglītotiem cilvēkiem ar maziem ienākumiem un tā tālāk, tad šis cilvēks pat varbūt, kuram bija pavisam cits viedoklis, viņš pēkšņi sāka dziedāt tajā kopējā lielā bara, nu, tajā it kā gudro, it kā to apgaismoto tai grupai līdzi, ja. Kaut gan patiesībā šis cilvēks, nu, varbūt arī dažreiz nodeva sevi, ja, jo viņš nodeva, viņš runāja vienu, bet būtībā viņā iekšā sēdēja cits, un rezultātā šāda šī cilvēka rīcība, uz kuru varbūt viens otrs skatījās un cerībā, ka nu, viņš būs tas, kas, nu, zinot viņa pārliecību, zinot viņa domu gājienu, viņš salauza šo pārliecību un šo identitāti varbūt kādam citam. Un varbūt šī rīcība ir smagākas, principā, grēks. Nekā pret viņam, pret pašam, pret sevi, bet smagāks ir par to, ka uz viņu lika cerības, ka viņš būs tas cilvēks, kurš tomēr godīgi pateiks savu viedokli, kaut gan viņš varbūt nostāsies pretī, kaut gan viņš pateiks, ka tas ir kaut kas savādāks. Kā ir šajā situācijā? Kā ir ar šīm pūļiem? Jo atceraties, mēs vienā brīdī vispār tagad, mēs vairs nerunājām vairs kaut kā, mēs brīžam runājam par pūli, mēs nerunājam par cilvēku, par personību. Mēs pārējām uz kaut kādu tādu, kad rīzvai tādu baru, bars pūlis, ja, mēs lietojam tādus terminus šobrīd, kuriem pat nav tādas īsti, nu, tādas skaidrs identitātes, kas tas vispār ir tāds, ja. Nu, tagad arī tāpat tās kopienas, ak, Dievs svētais, pagasts kā kopiena, nevar saprast vecāki kā kopiena, bērni kā kopiena, mēs lietojam arī šo terminu tādā formātā, bet pret savas būtības tas ir, nu, šitāds pūlis, šitas pūlis un šitāds, nu, tas ir dzeltenais, sarkanais, zilais, zaļais, vēl kāds pūlis, ja, pēc būtības mēs zaudējam personības identitāti. Mēs it kā vairs nerunājam par cilvēku, bet mēs runājam par kaut kādu vienu pūli vai par otru pūli, vai par kaut kādu grupu, jā. Kā tā vairs neidentificējam kā personības. Jā, vajadzība identificēties vai sevi identificēt vai sevi spoguļot citos cilvēkos, tā ir absolūti normāla cilvēka kā tādas būtnes, kurai ir vajadzīgi arī citi cilvēki. Normāla reakcija. Mēs mēģinām atrast sev līdzīgos. Mēs mēģinām savām domām, idejām, skatījumam atrast pamatojumu citos cilvēkos, un tas darbojās kā tāds, nu, drošības ventīlis un reizē tāda priekš pašapziņa, sā, es esmu kopā ar tiem, viņi domā tāpat, tā tad man ir taisnība. Ja. Bet mēs zinām vienkārši lietu un mēs zinām to, ka nevienmēr vairākumam ir taisnība. Īpaši, ja doma ir par dažādām vietām un laikiem, piemēram, ja mēs domājam par padomu laiku un par komunisma ateistisko ideoloģiju, nu, cilvēki iemācījās, ka, lai tu būtu
akceptēts un pieņemts sociumā, tev ir jārunā un jāuzvedas publiski tādā veidā. Mājās tu runāji kaut ko citu un domāji tu absolūti pavisam kaut ko citu. Un mēs zinām, ka nu, jā, var būt tāda vide un apstākļi un situācijas, ka cilvēks īstajā sociumā neierakstās. Un tad ir jautājums, ja tu tagad esi tāds, es atvainojos, baltais zvirbulis, nu kā tu vari zināt, ka tava pašapziņa ir pareiza? Un tas ir tas tāds ļoti svarīgs un dažkārt ļoti sāpīgs stāvoklis ir. Un es pieņemu, ka katrs cilvēks lielākā vai mazākā mērā to ir piedzīvojis, ka tu situācijas, kur tu saproti, ka no vienas puses tevi tā sajūta un doma, nē, nu man ir taisnība, bet tas vairākums kaut kāds nosacītais, nezinu, kaimiņu vairākums vai partijas biedru vairākums vai vecuma grupas vairākums, viņi domā un rīkojas atšķirīgi un tagad kā tev rīkoties? Vai nu laust sevi un sacīt, es kļūdos, es eju kopā ar vairākumu, tas ir mans kritērijs. Un gudri tomēr ir saprast un arī rīkoties attiecīgi, ka vairākumam var nebūt patiesība. Vairākuma viedoklis ir vērā ņemams, bet ne absolūts. Un savai sevis apzināšanai ir vajadzīgs kaut kāds vēl čeks, kaut kāds kritērijs, pēc kā tu var čekot sevi. Un atkal mēs atgriežamies pie tā, ka nu, tev ir vajadzīgs bez visiem cilvēciskajiem un dažādu cilvēcisko grupu kritērijiem transcendentais kritērijs. Jā, bet te ir runa par sirdsapziņu. Sirdsapziņu. Ko es varu pateikt, ko es nevaru pateikt, ko es esmu gatavs darīt, tāpēc, ka tā dara visi, un ko es neesmu gatavs darīt, kaut arī visa pasaule to dara, jo man iekšējā konstitūcija to neļauj. Un mana absolūta pārliecība ir, ka visvērtīgākais vienmēr ir paturēt cieņu un mīlestību pret dažādiem grupām un cilvēkiem un tā tālāk, bet tā gala referenci, gala atsauce tajā, kā es redzu sevi, savu pozīciju, savu dzīvi, darbu un tā tālāk, ir tomēr meklējumi tajā dievišķajā, mūžīgajā dievā. Un dievu vārdā, dievu likumos ir tā galējā atsauce, kuras var skatīties, spoguļoties un ieraudzīt, jā, bet man tas svarīgākais ir tagad. Jā, varbūt es dotās sabiedrības acīs neizskatos labi, bet mans jautājums, kā es izskatos Dieva likuma priekšā, Dieva taisnības priekšā, Dieva pavēļu priekšā un es domāju, tas ir tas vērtīgākais. Bet ja cilvēks vispār zaudē šo transcendento, tad jau vairs nav šo atskaites punktu. Ja. Tad kā tu vari pateikt, kas ir labs, kas ir slikts, kas ir pareizs, kas ir nepareizs, kur es esmu un kur es neesmu? Jo tā vērtības sistēma vai tie atskaites kritēriji pazūd. Ja. Nu, jebkurā, teiksim, tabulā, kur ir koordinātu sistēma, nu paņem nost to koordinātu sistēmu, un tas ir punkts nekurienē. Ir vajadzīgs kaut kādi nekustīgi fiksēti atskaites punkti, lai varētu teikt, attiecībā pret ko? Tas ir pareizi vai nepareizi, labi vai slikti? Un mēs, cilvēki, kas esam attiecībās un attiecībā pret Dievu, mēs esam aicināti izvērtēt mūsu dzīvi, mūsu domas, mūsu rīcību un arī to, kā mēs paši sevi redzam, ņemot par galveno un svarīgāko atskaites punktu, jā, bet kāds es esmu Dievu priekšā. Paldies par ārkārtīgi saturīgo un noderīgo mūsu sarunu. Kāds ir jūsu vēlējums mūsu klausītājiem un skatītājiem? Mans vēlējums būtu līdzīgi kā
manis pieminētajām navigācijas iekārtām. Nevajag zaudēt orientierus uz zemes nekad. Un, lai nezaudētu orientierus uz zemes, vienmēr ir jāorientējas pēc debesīm.